Šarlote Brontē, Džeina Eira, 21. Nodaļa. Priekšnojauta ir kaut kas dīvains, un arī dvēseļu radniecība, tāpat arī dažādas zīmes. Un šīs trīs parādības kopā veido vienu noslēpumu, kur atminēšanai cilvēce vēl nav atradusi atslēgu. Es nekad mūžā neesmu smējusies par priekšnojautām. Tāpēc man pašai bijušas dīvainas priekšnojautas. Es ticu, ka dvēseļu radniecība pastāv, piemēram, starp tālu cits no cita dzīvojošiem, ilgi šķirtiem, pilnīgi atsvišinātiem tuviniekiem, un visai atsvišinātībai par spīti, tai pastāvēt liek kopējais izcelsmes pirmsākums, no kura viņi nākuši. Un tās iedarbības sniedzas pāri cilvēka saprašanai. Un spriežot pēc tā, ko mēs zinām, zīmes un priekšnojautas nav nekas cits, kā iekšējas radniecības saites, kuras vieno dabu ar cilvēku. Kad biju maza meitene, tikai 6 gadus veca, es kādu vakaru dzirdēju Besiju Līvenu stāstam Martai Ebotai, ka viņa redzējusi sapnī mazu bērnu, un ka sapnis par zīdaini nozīmē, ka gaidāma nelaime pašam vai piederīgajiem. Šo izteicienu es sen būtu aizmirsusi, ja tam drīz vien nebūtu sekojis atgādinājums, kas lika tam neizdzēšam iespiesties manā atmiņā. Nākošajā dienā Besijai vajadzēja steigties mājās pie mazās māsiņas nāves gultas. Kopš kāda laika es šo izteicienu un tā sekas neatvairāmi bieži atcerējos, jo pagājušā nedēļā nebija pagājusi neviena nakts, kas nebūtu atnesusi sapni par kādu zīdaini, kuru es dažreiz šūpoju savās rokās, dažreiz ucināju uz ceļiem, kurā dažbrīd noskatījos, kā viņš pļavā rotaļājas ar margrietiņām. Citu reizi redzēju viņu plunčāmies tekošā ūdenī. Vienā naktī bērns raudāja, nākamajā smējās. Drīz viņš man cieši pieglaudās, drīz bēga no manis. Taču, lai kāds būtu noskaņojums, kādā šī parādība atklātos, lai kāda te būtu āriene, tā parādījās man pēc kārtas 7 naktis, tik līdz ieslīgu miega valstībā. Man nepatika šī viena priekšstata, šīs dīvainās vienas un tās pašas parādības atkārtošanās. Un es sāku nervozēt, kad tuvojās gulētiešanas laiks un gaidāmās vīzijas stunda. Arī tajā mēnesis naktī, kad mani iztraucēja kliedziens, atrados šī sapņu zīdaiņa sabiedrībā. Un nākamās dienas pēcpusdienā mani aicināja lejā paziņojums, ka mani kāds vēloties sastapt Mrs. Fairfaxas istabā. Aizgājus atradu kādu vīru, kurš atstāja džentlmeņa sulaiņa iespaidu. Viņš bija ģērbies sēru apģērbā un turēja rokās cepuri, kas bija afīta ar melnu krepa lenti. Šaubos, vai jūs mani atceraties, mis? Viņš piecaldamies teica, kad es ienācu. Mans vārds ir Līvens, kalpoju pie Mrs. Rīdas par kučieri pirms 8 vai 9 gadiem, kad jūs dzīvojāt Gateshallā. Un dzīvoju tur vēl tagad. Robert, sveiki! Atceros jūs ļoti labi. Jūs taču dažkārt ļāvāt man kādu brītiņu pajāt uz Miss Džordžianas bērā ponija. Un kā jūtas Besija? Jūs taču esat precējušies ar Besiju. Jā, Miss, mana sieva jūtas pavisam vesela, paldies. Pirms 2 mēnešiem viņa man dāvāja vēl vienu mazuli. Tagad mums ir 3 bērni, un māte un bērns abi ir veseli. Un kā klājas kungu ģimenei, Robert? Žēl, ka nevaru atnest labākas vēstis par viņiem. Viņiem šobrīd klājas ļoti slikti. Viņiem lielas bēdas. Cerams, ka neviens nav nomiris. Es teicu un uzmetu ātru skatienu viņa melnajām drānām. Viņš arī nolūkojas uz sēru lenti, ap cepuri un atbildēja. Misters Džons nomira. Vakar pagāja nedēļa, kopš viņš nomira savā Londonas dzīvoklī. Misters Džons? Jā. Un kā viņa māte to panes? Ziniet, Miss Eira,
Tā nebija dabiska nāve. Viņš dzīvoja ļoti izlaidīgi. Pēdējos 3 gados viņš nodevās dīvainiem netikumiem, un viņa nāve bija drausmīga. No Besijas jau dzirdēju, ka viņš neuzvedas labi. Neuzvedas labi? Ļaunāk rīkoties nevarēja. Viņš savu veselību un mantu ir notriecis ar viszemiskākajiem vīriešiem un sievietēm. Viņš nonāca parādos un cietumā. 2 reizes māte viņu no turienes izpestīja, bet tiklīdz viņš bija brīvs, tā tūlīt atgriezās pie vecajiem draugģeļiem un paražām. Viņam nebija daudz prāta. Blēži, starp kuriem viņš dzīvoja, krāpa viņu cik vien varēdami. Pirms apmēram 3 nedēļām viņš ieradās Geitshedā un pieprasīja, lai māte viņam atdot visu mantu. Mrs. Reed atteicās, viņas līdzekļi jau sen bija stipri sarukuši dēla izšķērdības dēļ. Tā viņš aizbrauca un drīz pienāca ziņa par viņa nāvi. Kā viņš nomira, to Dievs zina, runā, ka esot pats sev darījis galu. Es klusēju. Vēsts bija drausmīga. Roberts Līvens turpināja. Mrs. Rīda jau kādu laiku vārguļoja. Kļuvusi ļoti resna, bet tas nav aiz veselīguma, un naudas zaudējums un bailes no nabadzības viņu galīgi sabeidza. Ziņa par mistera Džona nāvi un veidu, kādā viss notika, pienāca pārāk pēkšņi. Viņa dabūja trieku. 3 dienas viņa nevarēja runāt, bet pagājušā otrdienā viņai laikam klājās labāk. Izskatījās, ka viņa grib ko pateikt, jo rādīja visādas zīmes manai sievai un čāpstināja ar lūpām. Vakarīt Besijai tomēr izdevās saprast, ka viņa min jūsu vārdu, un beidzot mana sieva uztvēra vārdus. Atvediet Džeinu, dabūjiet Džeinu Eiru, es gribu runāt ar viņu. Besija nav pārliecināta, vai Mrs. Rīda ir pie pilna prāta, un vai viņas vēlēšanās ņemama nopietni, bet viņa to pastāstīja Miss Elīze un Džordžānai un ieteica viņām jūs attaicināt uz Geitshedu. Jaunās lēdijas sākumā gribēja māti atrunāt no šīs domas, bet māte kļuva tik nemierīga un tik daudzas reizes sauca Džeina, Džeina, ka viņas beidzot padevās. Vakarā aizbraucu no Geitshedas, un ja jūs varētu sagatavoties ceļojumam, es labprāt jūs paņemtu līdz rīt no rīta. Jā, Robert, sagatavošos, man šķiet, ka man jābrauc. Es arī tā domāju, mis. Besija teica, viņa ir pārliecināta, ka jūs neatteiksieties braukt, bet jums laikam vajadzēs vispirms lūgt atļauju, pirms varat aizbraukt. Jā, un es to darīšu tūlīt. Un ievedusi viņu kalpotā istabā un uzticējusi viņu Džona sievas un paša Džona viesmīlībai, devos meklēt misteru Rochesteru. Es viņu neatradu nevienā no apakšstāva telpām. Viņš nebija ne pagalmā, ne staļļos vai parkā. Apjautājus Miss Fairfaxai, vai viņa redzējusi saimnieku. Jā, viņa domāja, ka viņš spēlē biljardu ar Miss Ingramu. Es steidzos uz biljardu istabu, no kuras man pretī atskanēja bumbiņu klikšķi un mundru balsu kņada. Misters Rochesters, Miss Ingrama, abas māsas Eštonas un viņu pielūdzēji visi cītīgi nodarbojās ar šo spēli. Pievaidzīga zināma drosme, lai iztraucētu šo sabiedrību, taču mans pienākums nebija tāds, ko varēja atlikt. Tāpēc es tuvojos savam saimniekam, kurš stāvēja blakus Miss Ingramai. Viņa atskatījās, kad pienācu klāt un noraudzījās augstprātīgi uz mani. Viņas acis šķita jautājam, ko gan šai rāpulevu tagad vajag? Un kad es klusā balsī teicu, Mr. Rochester, viņa sakustējās, it kā grasīdamās izraidīt mani no istabas. Atceros viņas izskatu tobrīd. Tas bija ļoti glīts un ļoti uzkrītošs. Viņa valkāja debes zilu zīda krepa rītasvārkus, matus apņēma gāzes auduma zila lente. Viņa bija ļoti dzīvi sekojusi spēlei, un viņas acu mirklīgā uzbudinātība nemazināja viņas sejas augstprātīgo izteiksmi. Vai šai personai ko vajag no jums? Viņa vaicāja misteram Rochesteram. Un misters Rochesters tūlīt atskatījās, lai redzētu, kas bija šī persona. Viņš savilka seju jocīgā grimasē,
Tas bija viens no viņa dīvainajiem un divdomīgajiem jūtu izpaudumiem. Nometa biļarda kīvu un iznāca kopā ar mani no istabas. Kas ir Džeina? Viņš teica, atbalstījies uz muguras pret mācību istabas durvīm, kuras bija aizvēris. Ja jums nav iebildumus, ser, gribētu lūgt vienu vai divas nedēļas atvaļinājumu. Kāpēc? Kur gribat braukt? Apciemot slimu lēdiju, kas atsūtīja pēc manis. Kādu slimu lēdiju? Kur viņa dzīvo? Geitshedā, grāfistē. Grāfistē? Tas ir 100 jūdžu no šejienes. Kas viņa var būt, ja liek cilvēkam braukt tādu gabalu, lai viņu apciemotu? Viņas vārds ir Rīda, ser, Mrs. Rīda. Rīda no Geitshedas? Es reiz pazinu kādu Rīdu no Geitshedas, kādu miertiesnesi. Viņa ir šī miertiesneša atraitne, ser. Un kāda jums daļa gar viņu? Kā jūs viņu pazīstat? Misters Rīds bija mans tēvocis, manas mātes brālis. Velns prāvis! Jūs man to neesat teikusi, jūs aizvien stāstījāt, ka jums nav radu. Neviena, kas mani atzīst, ser. Misters Rīds ir miris, un viņa sieva mani atstūma. Kādēļ? Tāpēc, ka es biju trūcīga, un viņai par nastu, un viņa nevarēja ciest mani. Bet Rīdam taču palika bērni. Tātad jums jābūt brālēniem un māsīcām. Sers Džons Lins vakar stāstīja par kādu Rīdu no Geitshedas, kurš, kā viņš teica, esot viens no visdrausmīgākajiem neliešiem pilsētā. Un Ingrema minēja kādu Džordžānu Rīdu, kuru viņas daļuma dēļ Londonā pirms gada vai pirms diviem ļoti apbrīnoja. Arī Džons Rīds ir miris, ser. Viņš izputināja sevi un pa pusē izputināja ģimeni. Domā, ka viņš izdarīs pašnāvību. Šī ziņa tik ļoti satrieca māti, ka viņa tūlīt dabūjusi sirdstieku. Un ko jūs viņai varat līdzēt? Muļķības, Džeina, man nekad neienāktu prātā braukt 100 jūdžu, lai apciemotu vecu lēdiju, kura varbūt jau būs mirusi, pirms jūs nokļūsiet pie viņas. Bez tam jūs taču teicāt, ka viņa jūs izmeta. Jā, ser, bet tas ir sen, un tad viņa dzīvoja pavisam citos apstākļos. Es neatrastu mieru, ja neizpildītu viņas vēlēšanos tagad. Cik ilgi jūs tur paliksiet? Tik maz, cik iespējams. Apsoliet man palikt tikai vienu nedēļu. Es labāk nedošu vārdu. Man varbūt nāktos to laust. Bet katrā ziņā jūs atbrauksiet atpakaļ. Jūs neļausiet sevi pierunāt palikt pie viņas uz visiem laikiem. Nē, es noteikti atgriezīšos, tiklīdz viss būs kārtībā. Un kas jūs pavadīs? Jūs taču neceļosiet 100 jūdzes viena pati. Nē, ser, viņa atsūtīja savu kučieri. Uzticamu cilvēku? Jā, ser, viņš jau dzīvo 10 gadus tajā ģimenē. Misters Rochesters pārdomāja. Kad gribat braukt? Rīt no paša rīta, ser. Labi, bet jums vajadzīga nauda, jūs nevarat braukt bez naudas, un atļaujos sacīt, ka jums tās nav daudz. Es jums vēl neesmu samaksājis algu. Cik jums vispār ir naudas, Džeina? Viņš jautāja smaidīdams. Es izvilku savu naudas maciņu, tas bija ļoti plāns. 5 šiliņus, ser? Viņš paņēma naudas maciņu, izbēra visu bagātību plaukstā un pasmaidīja, it kā uzjautrinādamies par šo mazumiņu. Viņš tūlīt atvēra savu kabatas portfeli. Lūdzu, viņš teica un pasniedza man naudas zīmi. 50 mārciņu. Bet viņš bija man parādā tikai 15. Teicu viņam, ka man nav ko izdot. Es arī negribu, lai man izdot. To jūs zināt. Ņemiet savu algu. Atteicos pieņemt vairāk, nekā man pienākas. Vispirms viņš drūmi uz mani paskatījās, tad, it kā viņam būtu ienākusi kāda doma prātā, viņš teica. Pareiz, pareiz. Labāk tomēr būs, ja nedošu jums tagad visu. Jūs tad vēl varētu palikt 3 mēnešus, ja jums būs 50 mārciņas. Te būs 10. Vai ar to pietiks? Pietiks, ser. Bet nu, jūs man būsiet parādā 5 mārciņas. Atbrauciet pēc tām šurp. Tātad pārvaldīšu jūsu 40 mārciņas. Mister Rochester, tad es pie viena varu runāt arī par kādu citu lietišķu jautājumu, ja man radusies tāda iespēja.
lietišķu jautājumu. Es muziņu kārīgs to dzirdēt. Jūs man gandrīz skaidri pateicāt, ka jūs drīz aprecēsieties. Jā, un? Tādā gadījumā, ser, Adeli vajadzēs sūtīt skolā. Esmu pārliecināta, ka jūs atzīsiet šo nepieciešamību. Lai novāktu viņu manai sievai no ceļa, viņa meitenīti citādi pārāk cītīgi mīdīs kājām. Šis ierosinājums ir pārāk prātīgs bez šaubām. Adelē, kā jūs teicāt, jāiet skolā, un jums tad droši vien jādodas taisnā ceļā prom. Pie velna! Ceru, ka ne, ser, bet man sev kaut kur jāsameklē jauna darba vieta. Protams, viņš izgrūda nazālā balsī un ar tādu savieptu seju, kas likās gan nedabiska, gan smieklīga. Viņš vienu brīdi cieši skatījās uz mani. Un jūs laikam prasīsiet, lai vecā Rīda kundze vai viņas meitas sameklējums vietu? Nē, ser, man nav tik labas attiecības ar maniem radiniekiem, lai tās dotu man tiesības lūgt viņiem kādu pakalpojumu. Bet es ievietošu avīzē sludinājumu. Jūs uzkāpsiet Ēģiptes piramīdā, viņš norūca. Es jūs brīdinu to nedariet. Žēl, ka neesmu jums iedevis saurinu 10 mārciņu vietā. Atdodiet man atpakaļ 10 mārciņas, Džeina, man tās vajadzīgas. Man arī, ser, es atbildēju un turēju naudas maciņu savās rokās aiz muguras. Es nekādā ziņā nevaru iztikt bez šīs naudas. Mazā skopule, viņš teica, atteikt man lūgumu pēc naudas, atdodiet man 5 mārciņas, Džeina. Ne 5 šiliņus, ser, un ne 5 pencus. Ļaujiet man vismaz paskatīties uz šo naudu. Nē, ser, jums nevar uzticēties. Džeina, ser, apsoliet man vienu. Es jums apsolu visu, ser, par ko domāju, ka varēšu to izpildīt. Neievietot sludinājumu un uzticēt man sameklēt jums vietu, es jums to sameklēšu saulaicīgi. To es labprāt darīšu, ser, ja jūs savukārt apsolīsiet man, Kadele un es sveikas un veselas būsim ārā no mājām, pirms jūsu sieva ienāk tajā es iekšā. Labi, labi, dodu jums par to savu vārdu. Jūs tad atbraucat rīt? Jā, ser, agri. Vai jūs pēc pusdienām nonāksiet viesistabā? Nē, ser, man jāsagatavojas ceļojumam. Tad mums uz īsu laiku vienam no otra jāatvadās. Laikam, ser. Un kā cilvēki nokārto šādās atvadīšanās ceremonijas, Džeina? Pamāciet mani. Nejūtos sagatavots tādiem gadījumiem. Viņi saka ar Dievu vai kādu citu vārdu, ko atzīst par labāku. Tad pasakiet to. Nu tad pagaidām sveiki, Mr. Rochester. Kas man jāsaka? Tas pats, ja vēlties, ser. Tad pagaidām sveiki, Miss Eira. Vai tas ir viss? Jā. Manai izjūtai tas šķiet par mas, par sausu un nedraudzīgu. Es vēlētos ko citu, kādu piedevu pie šī rituāla, kādu rokas spiedienu, piemēram. Bet ne, arī tas mani neapmierinātu. Jūs tātad patiešām negribat darīt vairs neko citu? Džeina, kā pateikt sveiki? Ar to pietiek, viens sirsnīgs vārds var ietvert sevi tikpat daudz, kā gara runāšana. Ļoti iespējams, bet tas skan tukši un augsti, šis sveiki. Cik ilgi viņš domā stāvēt atbalsties ar muguru pret šīm durvīm? Es sev jautāju. Man gribas sakravāties. Šajā brīdī atskanēja pusdienu zvans. Un nepateicis ne vārda, viņš aizmetās prom. Dienā es viņu vairs neredzēju, un no rīta es aizbraucu, pirms viņš bija piecēlies. Nonācu pie Gateshedas vārtsarga mājiņas 1. maijā ap 5:00 pēcpusdienā. Iegriezos šeit, pirms devos uz kungu māju. Mājiņa bija ļoti tīra un kārtīga. Pie ornamentiem izrotātiem logiem karājas mazi balti priekškariņi. Grīta bija nevainojami balti izbersta, kamīna restes un piederumi spoži mirdzēja un gaiša uguns dega. Besija sēdēja pie pavarda un zīdīja jaunāko bērnu, bet Roberts un viņa mazā māsiņa rotaļājās mierīgi kādā kaktiņā. Lai Dievs jūs svētī, es zināju, ka jūs nāksiet,
Misis Līvena iesaucās, kad ienācu. Jā, Besija, es teicu viņu noskūpstījusi. Un cerams, neesmu par vēlu. Kā klājas Misis Rīdei? Viņa taču vēl dzīva, cerams. Jā, viņa vēl dzīva un šobrīd liekas vairāk pie apziņas nekā pirms tam. Ārs saka, ka viņa vēl varot nīk kādu nedēļu vai pat divas, bet viņš netic, ka viņa galīgi atkopsies. Vai viņa pēdējā laikā vēl mani pieminēja? Šorīt pat viņa atkal prasīja pēc jums un vēlēs, lai jūs nākat. Pašreiz viņa guļ, vai pareizāk sakot, gulē pirms 10 minūtēm, kad es biju kungu namā. Parasti viņa visu pēcpusdienu guļ kā letarģijā un astmos tas ap 6 vai 7. Vai jūs negribētu atpūsties šeit kādu stundiņu, mis, un tad uziešu augšā kopā ar jums? Šajā mirklī ienāca Roberts un Besija ielika aizmigušo bērnu šūpulī un gāja ar viņu sasveicināties. Pēc tam viņa uzstāja, lai noņemu cepuri un padziru tēju, jo viņa teica, es izskatoties bāla un nogurusi. Es labprāt pieņēmu viņas piedāvājumu un bez pretošanās ļauju viņai atbrīvot mani no ceļojuma tērpa, kā mēdzu ļaut viņai izģerbt mani bērnībā. Senie laiki atdzīvojās manā atmiņā, kad noskatījos, kā Besija rosījās, kā klāja tējas galdu ar saviem labākajiem porcelāna traukiem, kā sagatavoja sviestmaizītes, kā uzgrauzdēja tējas cepumus un pa starpām iebukņāja mazo Robertu vai pastūma sānis mazo Džeinu. Tāpat kā manis senās dienās. Besija bija saglabājusi savu straujumu, kustību vieglumu un arī labo izskatu. Kad tēja bija gatava, es dzīros doties pie galda, bet Besija savā parastajā noteiktajā tonī pavēlēja man palikt sēžam. Viņa teica, ka man jāļaujot sevi apkalpot pie kamīna un viņa nolika manā priekšā apaļu ķeblīti ar manu tasi un šķīvīti grauzdiņu tieši tāpat, kā viņa pirms daudziem gadiem mēdza mani pacienāt ar kādu nobeidzinātu kārumu. Es smaidīju un paklausīju viņai kā tajos senojos laikos. Viņa gribēja zināt, vai esmu laimīga Thornfield Hallā, kāda ir mana darba devēja. Un kad es viņai pastāstīju, ka man ir tikai darba devējs, tad jautāja, vai viņš ir jauks vīrietis un vai viņš man patīk. Es viņai pastāstīju, ka namatējus ir diezgan neglīts vīrietis, bet īš džentilmenis, ka viņš izturas laipni pret mani un esmu apmierināta. Pēc tam es viņai aprakstīju jautro sabiedrību, kas kopš nesena laika viesojās kungu namā. Un šim stāstam Besija sekoja ar lielu interesi līdz pēdējam sīkumam. Šādi notikumi viņai patika sevišķi. Šādās sarunās drīz bija pagājusi stunda. Besija pasniedza man atkal cepuri un mēteli, un viņas pavadībā es atstāju sarga mājiņu, lai dotos uz kungu namu. Tāpat viņa mani pirms gandrīz 9 gadiem bija pavadījusi leju pa šo ceļu, pa kuru tagad devos augšup. Tumšā, miglainā, skarbā janvāra rītā biju atstājusi naidīgu namu ar izmisuma un rūgtuma pilnu sirdi, ar sajūtu, ka esmu izstumta un nolādēta, lai meklētu saltu patvērumu Lovudā, man svešā nepazīstamā vietā. Tās pašas naidīgās mājas tagad atkal parādījās manā priekšā. Manas izredzes arī vēl tagad bija apšaubāmas, un man joprojām bija sāpju pilna sirds. Es vēl jutos kā ceļnieks šajā pasaulē, bet es biju ieguvusi ticību sev un savām spējām un mazāk baidījos apspiestības briesmu. Dziļā brūce, ko bija cirtuši ļaunie piedzīvojumi, tagad bija aizdzījusi, un naida un atriebības liesma izdzisusi. Vispirms mums vajadzētu ieiet brokastu istabā, Besija sacīja, iedama man vestibilā pa priekšu. Tur būs jaunās lēdies. Nākamajā mirklī es atrados šajā telpā. Šeit katra mēbele izskatījās tieši tāda pati kā torīt, kad mani pirmo reizi stādīja priekšā misteram Brocklehurstam. Pat paklājs, uz kura viņš bija stāvējis, vēl atradās pie kamīna. Uzmetot skatienu grāmatu plauktam, man šķita, ka varu atšķirt Britānijas putnu valsts vēstures sējumus, kas atradās savā vecajā vietā 3. plauktā, un Gulivera ceļojumus, un 1001 nakti, tieši virs tā.
Nedzīvie priekšmeti nebija mainījušies, bet dzīvās būtnes bija pārvērtušās līdz nepazīšanai. Man acu priekšā parādījās divas jaunas lēdijas. Viena no tām bija ļoti gara, gandrīz tikpat gara kā Miss Ingrama. Turklāt ļoti tieva, dzeltenīgi bālu seju un bargu sejas izteiksmi. Viņas ārienē slēpās kaut kas askētisks, ko vēl pasvītroja ārkārtīgi vienkārša melna vilnas kleita ar gludiem svārkiem un cietinātu linu apkakli. Gludi atpakaļ sasukātie mati un mūķenēm raksturīgā melnkoka kreļu virkne ar krucifisku. Nojautu, ka tā noteikti ir Elīza, lai gan garenā vaska bālā seja gandrīz nemaz neatgādināja viņas kādreizējo izskatu. Otrā, protams, bija Džordžiāna, bet ne tā Džordžiāna, kuru es atcerējos slaida un meža laumai līdzīgā 11 gadus vecā meitenīte. Šī te bija pilnīgi uzplaukusi, stipri tukla, vaska figūrai līdzīga jaunava, patīkamiem un samērīgiem vaipstiem, sentimentālām zilām acīm un sprogainiem dzeltenīgiem matiem. Viņa stērpa krāsa arī bija melna, bet tā piegriezums tik ļoti atšķīrās no māsas ģērba. Tam bija skaistāks kritums, un tas daudz labāk piestāvēja, kā atstāja tikpat modernu iespaidu, cik māsas kleita puritānisku. Abu māsu sejās parādījās viens un patiešām tikai viens mātes vaipsts. Tievajai un bezkrāsainajai vecākajai meitai bija mātes dūmu topāza krāsas acis. Ziedošai un miesās kuplākajai jaunākajai meitai mātes žokļu un zoda veidojums. Gan varbūt mazliet maigāks, kas viņas citādi baltkārai un apaļai sēja tomēr piešķīra neaprakstāmu cietsirdības izteiksmi. Man ienākot, abas lēdijas piecēlās, lai sasveicinātos ar mani, un abas uzrunāja mani Miss Eira. Elīza sveicienu izteica aprauti un skarbi, bez mazākā smaida, un tad viņa atkal apsēdās, pievērsa acis ugunī un šķita mani aizmirsusi. Džordžiāna piebilda savam sveiki vēl dažus banālus izteikumus par ceļojumu un laiku, ko izrunāja diezgan stieptā balsī, vairāk kārt nopētīdama mani iesānis no galvas līdz kājām. Skatienam slīdot, te pār mana dzeltenī pelēcīgā merīnaitas kažok mēteļa krokām, te pār manas mazās cepurītes vienkāršo rotājumu. Jaunajām lēdijām piemeta īpašs veids likt saprast cilvēkam, cik smieklīgs tas viņām liekas, neizsakot ne vārda. Viņu augstprātīgais skatiens, dzedrā izturēšanās un nevērīgais tonis nepārprotami izsaka šīs jūtas, kaut gan tās netiek komentētas ne ar vienu pašu rupjību vārdos vai darbos. Atklātai vai apslēptai deguna raukšanai vairs nebija spēka uzbudināt mani kā senāk. Sēdēdama starp savām māsīcām, jutos pārsteigta, cik maz mani ietekmēja vienas lēdijas, galīgā vienaldzība un otras izsmējīgā uzmanība. Nec Elīza spēja mani pazemot, ne Džordžiānas satraukt. Tas bija tādēļ, ka man vajadzēja domāt par citām lietām. Pēdējos nedaudzos mēnešos mani bija mocījušas daudzkārt spēcīgākas jūtas nekā tās, ko māsīcas varēja izraisīt. Sāpes un līksmība, kas bija daudzkārt asākas un smeldzošākas, nekā viss, kas būtu viņu spēkos man nodarīt vai sagādāt tā, kā viņu abu izturēšanās nespēja mani neiepriecināt, neskumdināt. Kā klājas Mrs. Rīdei? Es tāpēc jautāju, mierīgi skatīdamās uz Džordžiānu, kurai šāds jautājums likās dodam pamatu atmest atpakaļ galvu, it kā es būtu atļāvusies negaidītu vaļību. Mrs. Rīdei? Ā, jūs domājat mammu? Viņa ir ārkārtīgi vārga. Šaubos, vai jūs varēsiet apciemot viņu šovakar. Ja jūs tūlīt uziet augšā viņas istabā, es teicu, un pateiktu, ka esmu ieradusies, būtu jums ļoti pateicīga. Džordžiāna gandrīz pietrūkās kājās un atplēta savas zilās acis mežonīgā sašutumā. Zinu,
ka viņai ir noteikta vēlēšanās mani redzēt, es piebildu, un negribu atlikt viņas lūgumu izpildījumu ilgāk, nekā tas ir vajadzīgs. Māti nevēlas, ka viņu vakaros traucē, piemetināja Elīza. Es tāpēc drīz piecēlos, neuzaicināta noņēmu cepuri un novilku cimdus, un teicu, ka aiziešu tikai pie Besijas, kur acīm redzot atrodas virtuvē, un palūkšu viņu uzzināt, vai Missis Rīda noskaņota pieņemt vai nepieņemt mani šovakar. Izgāju ārā un atradusi Besiju un uzticējusi viņai savu uzdevumu, spēru turpmākos soļus. Līdz šim biju paradusi atkāpties uz pūtības priekšā. Ja mani tāpat būtu saņēmuši pirms gada, būtu nolēmusi Gateshedu jau nākamajā rītā atstāt. Tagad es tūlīt nospriedu, ka tas būtu aušīgs lēmums. Biju uzņēmusies 100 jūdžu garu ceļojumu, lai apciemotu tanti, un tagad man vajadzēja palikt pie viņas, līdz viņa atvesiļojas vai nomirst. Viņas meitu augstprātībai un muļķībai nedrīkstu ļaut sevi ietekmēt. Man jārīkojas patstāvīgi. Tādēļ es griezos pie saimniecības vadītājas, lūdzu ierādīt man istabu un pateicu, ka palikšu šeit, domājams kādu nedēļu, varbūt arī ilgāk. Liku koferi ienest manā istabā un pati arī devos turp. Kāpņu laukumā sastapu Besiju. Missis ir nomodā, viņa teica. Es viņai sacīju, ka esat šeit. Nāciet un paskatīsimies, vai viņa jūs pazīs. Mani nevajadzēja aizvest uz pazīstamo telpu, kur mani tik bieži ataicināja senās dienās, lai sodītu vai nopeltu. Aizsteidzos Besijai pa priekšu un lēnām atvēru durvis. Uz galda degā aizklāta lampa, jo pašreiz sāka kļūt tumšs. Tāpat kā senāk, šeit stāvēja lielā četru pīlāru baldahīna gulta ar dzimtarkrāsas priekšskariem. Turpat bija arī mazgājamais galds, atzveltnes krēsls un kāju soliņš, pie kura man 100 reižu bija likts nomesties, lai izlūktos piedošanu par nekad nepastrādātiem pārkāpumiem. Es paskatījos uz zināmo kaktu, gandrīz vai gaidīdama tur redzēt tievo gandrīz tik ļoti biedējošo rīksti, kas mēdza tur glūnēt, gaidīdama, kad varēs izlēkt it kā ļauna meža gars un sist man pa drebošo roku vai ierauto kaklu. Es piegāju pie gultas, atvilku priekšskaru un pārliecos pār augsti sakrautajiem spilveniem. Ļoti labi atcerējos Missis Rīdas seju un cītīgi meklēju pazīstamos vaipstus. Tā ir īsta laime, ka laiks apslāpē aptriebības alkas un apklusina dusmu un pretīguma izjūtas. Biju atstājusi šo sievieti ar naida un sarūktinājuma pilnu sirdi un atgriezos pie viņas, izjusdama tikai zināmu līdzietību pret viņas lielajām ciešanām. Un ciešanu apņemšanos aizmirst un piedot visus pārdzīvotos nodarījumus, lai ar viņu izlīgtu un draudzīgi spiestu viņai roku. Redzēju pazīstamo seju, bargu, nežēlīgu kā aizvien. Tur bija arī tas pats raksturīgais skatiens, ko nekas nespēja atmaidzināt, un viegli izliektās valdonīgās uzacis. Cik bieži šīs acis bija vērojušas mani draudīgi un naidīgi, un cik ļoti atdzīvojas atmiņas par bērnībā pārciestām bailēm un bēdām, kad redzēju skarbos vaipstus tagad. Un tomēr es noliecos un noskūpstīju viņu. Viņa skatījās uz mani. Vai tā ir Džeina Eira? Viņa vaicāja. Jā, tante Rīda, kā jums klājas, mīļā tante? Reiz biju nozvērējusies, ka nekad mūžā nesaukšu viņu vairs par tanti. Tagad es neuzskatīju par grēku aizmirst un laušu šo zvērestu. Satvēru pirkstos viņas roku, kas gulēja uz segas. Ja viņa man būtu laipni paspiedusi roku, es tobrīd būtu izjutusi godīgu prieku. Taču vienaldzīgas dabas nav tik ātri aizkustināmas un dabiskas antipāties netik viegli pārvaramas. Missis Rīda atvilka nost roku un novērsdama seju no manis piezīmēja, ka vakars ir silts. Atkal viņa paskatījās uz mani, bet tik ledaini, ka es tūlīt sajūtu, ka viņas domas par mani, viņas jūtas pret mani palikušas neizmainījušās,
un neizmaināmas. Es sapratu. Pēc viņas akmens cirstā skatiena, kam svežs bija maigums un asaras, ka viņa apņēmusies līdz pēdējam mirklim uzskatīt mani par ļaunu, jo ticēt, ka esmu laba, viņai nesagādātu prieku, tikai aizvainojumu. Sākumā tas mani sāpināja. Pēc tam kaitināja un beidzot izjūtu vēlēšanos viņu pieveikt. Būt noteicēja pār viņas ķermeni un gribu. Man acīs saplūd asaras, luži tāpat kā bērnībā. Ar pūlēm tās apturēju. Noliku pie galgaļa krēslu, apsēdos tajā un pārliecos pār spilvenu. Jūs sūtījāt pēc manis, es teicu. Un tagad esmu šeit, un esmu apņēmusies palikt šeit tik ilgi, līdz redzēšu, ka jūs sākat atveseļoties. Protams. Vai redzēji manas meitas? Jā. Labi. Vari viņām pateikt, ka vēlos, lai tu paliec šeit, līdz varu pārunāt ar tevi dažus jautājumus, kas mani nomāc. Šovakar ir par vēlu, un man grūti tos atcerēties. Bet bija kaut kas, ko es gribēju teikt, kas tas varēja būt? Šaudīgie skatieni un pārvērstā valoda skaidri liecināja par kādu vraku pārvērties viņas kādreiz spēcīgais ķermenis. Kļūdama nemierīga, viņa centās ietīties gultas drēbēs. Mans elkonis, atbalstīdamies uz segas, viena stūra to neļāva. Viņa tūlīt uzbudinājās. Apsēdies kārtīgi, viņa teica. Nekaitini mani, turēdama ciet gultas segas. Vai tu esi Džeina Eira? Esmu Džeina Eira. Man bija vairāk nepatikšana ar šo bērnu, nekā cilvēks var iedomāties. Uzvalt man šādu nastu. Un cik daudz nepatikšanu meiteni man sagādāja katru dienu un katru stundu ar savu neaprēķināmo raksturu un pēkšņām dusmu lēkmēm. Un nemitīgo nedabisko katras manas kustības novērošanu. Es to varu apgalvot, ka reiz viņa runāja ar mani kā vaiprātīgā vai kā velns. Neviens bērns nekad nav runājis vai izskaties tā kā viņa. Es priecājos, kad beidzot dabūju viņu ārā no mājām. Ko ar viņu izdarīja Lovuda? Tur izcēlās tīvs un daudzas skolnieces nomira. Viņa tomēr nenomira, bet es teicu, ka viņa ir nomirusi. Es vēlētos, kaut viņa būtu nomirusi. Savāda vēlēšanās, Missis Rīda. Kāpēc jūs viņu tik ļoti ienīstat? Es arvien neieredzēju meitenes māti, jo viņa bija mana vīra vienīgā māsa, kuru viņš ļoti mīlēja. Viņš nepaklausīja ģimenes lēmumam atteikties no viņas, kad viņa noslēdza šo nožēlojamo laulību. Un kad pienāca paziņojums par viņas nāvi, viņš raudāja kā muļķis. Viņš lika atvest šurp zīdaini, kaut centos pārliecināt viņu, lai nodot bērnu audzināšanā ārpus mājas un maksā par viņas uzturu. Es ienīdu bērnu no pirmā mirkļa, kad manas acis to ieraudzīja šo slimīgo, vārgo, nīkulīgo radījumu. Tas čingstēja šūpulī visu nakti. Viņš nekliedza dūšīgi kā citi bērni, bet smilkstēja un kungstēja. Rīts bērnu žēloja, un viņš auklē un glāstīja to itin kā paša bērnu, patiesību sakot vēl vairāk nekā paša bērnu tādā vecumā. Viņš aizvien centās pierunāt manus bērnus izturēties draudzīgi pret mazo ubadzi. Mani mīluļi nevarēja paciest šo vārguli. Tad rīts dusmojās uz viņiem, kad viņi izrādīja savu nepatiku. Viņa pēdējās slimības laikā viņš bieži lika atnest bērnu pie savas gultas, un tikai stundu pirms nāves viņš lika man zvērēt, ka paturēšu bērnu pie sevis. Tikpat labi man būtu varējuši uzspiest kādu knēveli no nabagu mājas, bet mans vīrs bija vājš pēc dabas, ļoti vājš. Džons nelīdzinājas savam tēvam nemaz, un es par to priecājos. Džons ir tāds kā es un mani brāļi. Viņš ir īs Džipsons. Es tikai vēlos, kaut viņš beigtu mocīt mani ar vēstulēm, kurās viņš prasa naudu. Man vairs nav naudas, ko dot viņam. Mēs kļūstam nabagi. Man jāatlēš puse kalpotāja un jāslēdz viena daļa nama un vai jāizīrē. Bet es nevaru saņemties to darīt. Bet kā lai citādi mēs iztiekam? Divas trešdaļas no nama ienākuma aiziet procentu nomaksai par viņa parādiem.
Džons drausmīgi spēlē un aizvien zaudē. Nabaga puika, viņi apsēduši blēži. Džons ir pagrimis un nogājies. Viņš izskatās drausmīgs, man kauns, kad viņu redzu. Viņa uztraucās arvien vairāk. Manuprāt, būs labāk, ja atstāšu viņu tagad vienu, teicu Besijai, kas stāvēja gultas otrā malā. Varbūt jums taisnība, mis, bet vakara pusē viņa bieži tā runā, rīta pusē viņa ir mierīgāka. Es piecēlos. Paliec, misis Rīda iesaucās. Es gribēju pateikt vēl kaut ko. Viņš man draud, nemitīgi draud padarīt galu sev vai man, un dažreiz sapņos redzu viņu guļam uz katafalka ar lielu brūci kaklā vai ar satūkušu notašķītu seju. Dīvaini, esmu noknākusi kļūmīgā stāvoklī, man ir smagas rūpes. Ko lai dara? Kur lai dabū naudu? Besija mēģināja tagad viņu pārliecināt, lai ieņem kādu nomierināšanas līdzekli. Viņai tas izdevās ar lielām pūlēm. Trīs pēc tam misis Rīdas uzbudināms norima, un viņa ieslīga pusmiegā. Tad es viņu atstāju. Aizritēja vairāk nekā 10 dienu, pirms man gadījās atkal saruna ar misis Rīdu. Viņa vai nu murgoja, vai gulēja apātiskā snaudā, un ārsts aizliedza visu, kas varētu uzbudināt viņu. Tikmēr es centos sadzīvot ar Džordžiānu un Elīzu, cik labi varēdama. Sākumā viņas gan izturējās ļoti vēsi un noraidoši. Elīza pusi dienas pavadīja šujot, lasot vai rakstot un reti, kad pateica kādu vārdu man vai savai māsai. Turpretī Džordžiāna stundām ilgi stāstīja visādus niekus, savam kanārī putniņam un manim nemaz neievēroja. Bet es apņēmos neciest izklaidēšanās vai nodarbošanās trūkumus, es biju paņēmusi līdz savus gleznošanas rīkus, un tie man palīdzēja atrast gan vienu, gan otru. Nodrošinājusies ar krītiņu un krāsu kārbu un dažām papīra loksnēm, mēģināju apsēsties tālāk no viņām, loga tūmā un kavēt savu laiku, zīmējot mazas fantāzijas ierosinātas viņetes, uzskicēdama katru motīvu, kam gadījās pēkšņi ataust manas iztēles nemitīgi mainīgajā kaleidoskopā. Mazu jūras skatu starp klintīm, uzlecošu mēnesi un kuģi, kas slīd garām apaļai ripai, meldru un baltos ūdensrožu puduri, no kura paceļas lotus ziediem vainagota nāras galva, laumiņu, peļkājītes perēklīti zem mežožu vītnes. Vienu rītu man iegribēs uzzīmēt seju. Es vēl nezināju kādu, un arī nedomāju par to. Paņēmu mīkstu melnu zīmuli, sagatavoju to ar strupu galu un sāku zīmēt. Drīz biju uzskicējusi uz papīra platu, izvirzītu pieri un stūrainas sejas kontūras. Šis apveids sagādāja man prieku. Mani pirksti turpināja cītīgi papildināt to ar atsevišķiem vaipstiem. Zem šīs pieres iederējas biezas, raksturīgas uzacis. Tad, gluži dabiski, vajadzēja sekot labi veidotam taisnam degunam ar platām nāsīm, pēc tam izteiksmīgai mutei, kuras lūpas nedrīkstēja būt plānas un beidzot enerģiskam zodam ar skaidri iezīmētu robu vidū. Protams, tumšām ūsām arī vajadzēja būt. Tāpat arī piķa melniem matiem ar sprogām ap deniņiem un viļņiem virs pieres. Tad pienāca kārta acīm. Tās biju atstājusi pēdējam darbam, jo tās vajadzēja izpildīt it sevišķi rūpīgi. Uzzīmēju tās lielas, skaisti veidotas. Skropstas uzzīmēju garas un tumšas, acu zīlītes mirdzošas un lielas. Labi, taču ne īsti izdevušās. Klusībā teicu sev, kad aplūkoju padarīto. Acīm jāatspoguļo lielāks spēks un prāts, un es padarīju ēnas melnākas, lai gaismas plankumi atmirdzētu spožāki. Pāris vilcieniem gūgu gaidītos panākumus. Tā, un līdz ar to manām acīm pavērās drauga seja. Un kāda tam nozīme, ka jaunā slēdies man uzgrieza muguru, es skatījos uz seju, pasmaidīju par lielo līdzību,
nogrimu domās un jutos apmierināta. Vai tas ir kāda jums pazīstama cilvēka portrets? Jautā Elīza, kas nepamanīta bija pienākusi tuvāk. Atbildēju, ka tā ir tikai izdomāta galva. Un aši pabāzu zīmējumu zem pārējām lapām. Es, protams, meloju. Tas patiesībā bija ļoti līdzīgs mistera Rochestera attēls. Bet kāda daļa gar to viņai vai kādam citam bez manis? Džordžiana arī pienāca klāt, lai paskatītos. Pārējie zīmējumi viņai ļoti patika, bet par portretu viņa teica neglīts vīrietis. Abas likās ļoti pārsteigtas par manu prasmi. Piedāvāju uzzīmēt abu lēdiju portretus, un abas sēdēja man par modeli zīmuļa skicei. Pēc tam Džordžiana atnesa savu albumu. Apsolīju tajā uzgleznot akvareli, tas viņai tūlīt uzlaboja omu. Viņa uzaicināja mani pastaigāties pa parku. Nebijām vēl ne divas stundas ārā, kad jau bijām ieslīgušas draudzīgā sarunā. Viņa pagodināja mani, aprakstot brīnišķīgo ziemu, ko bija pavadījusi Londonā pirms 2 gadiem. Sajūsmu, ko bija izraisījusi, un uzmanību, kāda viņai bija parādīta. Un lika man pat nojaust, ka viņai bija izdevies savaldzināt kādu aristokrātu. Pēcpusdienas laikā viņa ļāva vēl sīkāk izprast šos mājienus. Viņa man pastāstīja par daudziem maigiem sarunas brīžiem un attēloja aizkustinošas scēnas. Vārdu sakot, šajā dienā viņa gribēdama mani iepriecināt, izstāstīja veselu sējumu garu romānu par dzīvi smalkā sabiedrībā. Šīs sarunas tagad atkārtojās dienu no dienas. Tās aptvēra aizvien vienu un to pašu tematu. Viņu pašu. Viņas mīlestību un ciešanas. Dīvaini, ka viņa nekad nepieminēja mātes slimību, brāļa nāvi vai nožēlojamo ģimenes stāvokli. Viņas prāta visā pilnībā šķita nodarbinām atmiņas par pagājušām izpriecām un cerībām sagaidīt nākamās. Viņa pavadīja katru dienu apmēram 5 minūtes slimās mātes istabā, nemirkli vairāk. Elīza joprojām maz runāja. Viņai acīm redzot pietrūka laika runāšanai. Nekad neesmu redzējusi rosīgāku cilvēku, kāda viņa likās esam. Taču grūti bija pateikt, ko viņa dara, vai uzzināt viņas darbīguma rezultātu. Viņa bija modinātājs, kas viņu agri uzmodināja. Nezinu, ar ko viņa nodarbojās pirms brokastīm, bet laiku pēc šīs maltītes viņa iedalīja ļoti noteiktos posmos un katrai stundai bija paredzēts savs uzdevums. 3 reiz dienā viņa lasīja mazu grāmatiņu un drīz uzzināja, ka tā ir vispārējā lūkšanas grāmata. Es viņai reiz jautāju, kas viņu šajā sējumā tik ļoti valdzina, un viņa atbildēja – liturģijas likumība. Tad viņa katru dienu 3 stundas veltīja izšūšanas darbam, ar zelta pavedieniem veidojot apmali 4 stūrainam, koši sarkanam auduma gabalam paklāja lielumā. Kad viņai apjautājas par šī priekšmeta liederību, viņa man pateica, ka tā esot altāra sega nesen Gateshedas tūmā uzceltai baznīcai. 2 stundas viņa veltīja personiskai dienas grāmatai, 2 stundas darbam sakņu dārzā, un vienu savai grāmatvedībai. Viņa acīm redzot, neizjuta nekādas prasības ne pēc sabiedrības, ne sarunām. Ticu, ka viņa jūtās laimīga savā izpratnē. Šī ierastā kārtība viņu apmierināja, un nekas neaizskaitināja viņu vairāk par neparedzētu notikumu, kas piespieda viņu izjaukt savu pulksteņā ritma vienmērīgumu. Viņa man kādu vakaru būdama runīgāka nekā parasti pastāstīja, ka Džona uzvedība un ģimenes draudošais sabrukums bijis viņas visdziļāko ciešanu avots. Bet ka tagad viņa esot atguvusi mieru, tā viņa sacīja un pieņēmusi savu lēmumu. Par sava personiskā īpašuma saglabāšanu viņa esot parūpējusies un tik līdz māte būšot nomirusi, un kā viņa vienaldzīgi piebilda, tas esot gluži neiespējami, ka māte varētu izveseļoties vai ilgi nīkt. Viņa īstenošot sen loloto mērķi, viņa meklēšot sev patvērumu, kur viņas
precīzās ieražas būšot nemitīgi pasargātas no traucējumiem un uzcels šo drošu barjeru starp sevi un vielprātīgo pasauli. Es jautāju, vai Džordžiāna viņu pavadīs? Protams, nē. Džordžiānai un viņai nav nekā kopēja, nekad arī neesot bijis. Nekādos apstākļos viņa neapgrūtināšot sevi ar māsas sabiedrību. Lai Džordžiāna iet pati savu ceļu, viņa Elīza iešot savu. Kad Džordžiāna neizkratīja man savu sirdi, tad pavadīja lielāko daļu laika zvilnēdama uz dīvānu un šķendēdamās par garlaicību mājās. Atkal un atkal izsakot vēlēšanos, kaut tante Gibson atsūtītu viņai ielūgumu atbraukt uz Londonu. Būtu daudz labāk, viņa teica, ja es varētu tikt prom vismaz uz mēnesi vai diviem, kamēr viss būs garām. Es nejautāju, ko viņa domāja, ar viss būs garām, bet nojautu, ka viņa tēmēja uz mātes gaidāmo nāvi un ar to saistīto drūmo apbedīšanas ceremoniālu. Parasti Elīza nepievērsa nekādu uzmanību māsas laiskumam un žēlabām, it kā šī ņerkšķīgā, gorīgā būtne nemaz neeksistētu. Bet vienu dienu tomēr, kad viņa nolika grāmatvedības burtnīcu un atlocīja savu rokdarbu, viņa pēkšņi nikni nobāra. Džordžiāna, tik iedomīgai un aušīgai sievietei kā tev gan nevajadzētu ļaut staigāt pa zemes virsu. Tev nebija tiesības piedzimt, jo tu nedari dzīvē neko derīgu. Tu negribi dzīvot patstāvīgu dzīvi, kā tas saprātīgai būtnei pienākas. Tu meklē tikai ar savu kūtro nevarību uzkundzēties kāda cita cilvēka darbīgumam. Ja neviens nav atrodams, kas ir ar mieru ļaut šādam resnam, vārgam, uzpūtīgam, nevienam nevajadzīgam radījumam sevi apgrūtināt, tad tu brēc, ka izturas ļauni pret tevi, ka neievēro tevi un ka tu esi nelaimīga. Turklāt, tu vēlies, lai tavā dzīve ir viena vienīga izprieca un jautru pārmaiņu sniedzēja. Citādi pasaule tev šķiet kā cietums. Tu gribi, lai tevi pielūc un tu gribi, lai ap tevi lakstojas. Tu gribi, lai tev glaimo. Tev vajadzīga mūzika, dejas sabiedrība. Citādi tu garlaikojies vai beidzies nost. Vai tad tev nepietiek prāta iedomāties kaut ko, kas padarītu tevi neatkarīgu no citu darba un citu gribas, lai tu varētu dzīvot savu dzīvi? Sadali dienu posmos, dod katram posmam darbu. Neatstāj bez modrības nevienu ceturdaļu stundu, pat ne 10 vai 15 minūtes. Izmanto katru mirkli, izpildi katru uzdevumu likumsakarīgi un pēc stingras kārtības. Diena būs galā, pirms tu apzināsies, ka tā sākusies un tev nebūs jābūt pateicību parādā nevienam par to, ka viņš tev ir palīdzējis tikt vaļā no tukša mirkļa. Tad tev nekad nevajadzēs meklēt pie citiem cilvēkiem sabiedrību, sarunas, simpātiju un iecietību. Vārdu sakot, tu būsi dzīvojusi, kā neatkarīgai būtnei pienākas. Uzklausi padomu, pirmo un pēdējo, ko es tev dodu – tad ne es tev būšu vajadzīga nekāds cits, lai nāk, kas nākdams. Neuzklausi padomu, turpini dzīvot kā līdz šim žēlodamās, gauzdamās un slinkodama, un tad ciet sava idiotisma sekas, lai tās būtu cik ļaunas un nepanesamas būdamas. Es tev to saku skaidri un gaiši, un klausies, jo es nekad vairs neatkārtošu to, ko tagad pateikšu, un ko noteikti izpildīšu. Pēc mātes nāves mazgāšu rokas nevainība attiecībā uz tevi ar to dienu, kurā viņa zārku aiznesīs uz Gateshedes baznīcas kapenēm. Mūsu dzīves būs tik šķirtas, it kā mēs nekad nebūtu pazinušas viena otru. Tev nevajag iedomāties, ka tikai tādēļ, ka mums gadījies piedzimt no vieniem vecākiem, es pacietīšu, ka tu apgrūtināsi mani ar vismazāko prasību. Es tev pateikšu vienu. Ja viss cilvēku dzimums, izņemot mūsu divas, tiktu noslaucīts no zemes virsas, un mēs būtu divas vien, tad es pamestu tevi vecajā pasaulē un meklētu sev patvērumu jaunajā. Viņa apklusa. Tu varēji sev aiztaupīt šo tirādes noskaitīšanu, atbildēja Džordžiāna. Katrs zina, ka tu esi vispatmīlīgākā un cietsirdīgākā būtne, kas vispār eksistē. Un man...
zināms tavs ļaunprātīgais naids pret mani. Skaidrs pierādījums ir triks, kuru tu nospēlēji man un Lordam Edvīnam Vēram. Tu nevarēji paciest, ka es paceļos sabiedrībā augstāk par tevi, ka man būs tituls un mani uzņems aprindās, kurās tu neuzdrīkstēsies iebāst savu degunu, un tāpēc tu rīkojies kā spieks un nodevējs un iznīcināji uz visiem laikiem manas izredzes. Džordžiāne izvilka kabatas drāniņu un šņaukās vēl veselu stundu pēc tam. Elīza sēdē vēsa un nepieejama, uzcītīgi darbodamās. Tiesa, ir cilvēki, kuri zemu vērtē siltas jūtas. Bet šeit bija divi raksturi. Viens – jūtu trūkuma dēļ kļuvis nepanesami skarps, otrs – riebīgi salkans. Jūtas bez saprāta ir ūdeņaina dzira, bet saprāts bez mierinošām jūtām ir pārāk rūkts un askumos cilvēka rīklē. Bija mikla vējaina pēcpusdiena. Džordžiāna romānu lasot bija aizmigus uz dīvāna. Elīza aizgājusi uz kādam svētajam veltītu dievkalpojumu jaunajā baznīcā. Reliģiskus pienākumus viņa pildīja cītīgi. Nebija nekā tāda, kas aizkavētu pildīt to, ko viņa uzskatīja par dievticības pienākumiem. Vai skaidrā, laikā vai lietainā, bet viņa katru svētdienu gāja trīs reizes uz baznīcu. Tāpat kā darbdienās, neizlaida nevienu lūkšanas brīdi. Man ienāca prātā uziet augšā un paskatīties, kā jūtas mirstošā sieviete, kura tur gulēja, gandrīz neviena neievērota. Pat kalpotāji veltīja viņai tikai minimālu uzmanību un pieņemtā kopēja, kuru maz kontrolēja, aizlavījās prom no istabas, kad vien varēja. Besie bija uzticīga, bet viņai vajadzēja domāt par pašas ģimeni, un viņa varēja ierasties kungu namā tikai pa laikam. Es atradu slimnieces istabu, kā jau paredzēju, pamestu. Šeit neredzēja nevienas kopējas. Slimniece gulēja klusi un acīm redzot letarģijā. Bālā seja bija dziļi ieslīgusi spilvenos. Uguns kamīnā dzisa. Uzbikstīju liesmu, savedu kārtībā gultu, paskatījos mirkli uz cilvēku, kas nevarēja tagad paskatīties uz mani, un tad es aizgāju pie loga. Lietus stipri plakšķēdams sitās pret rūtī. Vējš vētraini brāzmoja. Šeit guļ cilvēks. Es klusībā noteicu, kas drīz atradīsies viņpus visu pasaules elementu cīņas. Kur dosies šis gars, kas pašreiz cīnās, lai atstātu miesas šķaulu, kad beidzot būs atraisījies? Iegrimusi domās par šo lielo noslēpumu, atcerējos Helēnu bērncu, un atsauc atmiņā viņas pēdējos vārdus. Viņas ticību, viņas pārliecību par visu no miesas atraisījušos dvēseļu vienlīdzību. Domās vēl klausījos viņas tik labi pazīstamajā balsī. Redzēju viņas bālo, apgaroto tēlu, iekritušo seju un dzidro skatienu, kad viņa paļāvīgi gulēja nāves gultā un čukstus izteica, savas ilgas atgriezties savā dievišķajā tēvā zotē. Kad vārga balss no gultas, man aizmugurē čukstēja. Kas tur ir? Zināju, ka misis Rīda dienām ilgi nebija runājusi. Vai viņa atlaba? Devos pie viņas. Tā esmu es, tante Rīda. Kas es? Atskanēja atbilde. Kas tu esi? Viņa pārsteigta un mazliet izbijusies skatījās uz mani, bet bez uzbudinājuma. Tu man esi pavisam sveša. Kur ir Besija? Viņa ir sardzes namiņā, tante. Tante? Viņa atkārtoja. Kas man saka tante? Tu neesi neviena no džipsonēm, tomēr es tevi pazīstu. Šī seja un acis un piere, viss man šķiet pazīstams. Tu izskaties kā nu... Protams, tu izskaties kā Džeina Eira. Es neteicu nekā. Baidījos no pēkšņā satraukuma, ja pateikšu, kas es esmu. Tomēr, viņa piebilda, baidos, ka maldos. Manas domas mani māna. Es gribēju satikt Džeinu Eiru un iedomājos līdzību, kuras nav.
Turklāt 8 gadu laikā viņai vajadzētu izskatīties citādai. Tagad es saudzīgi pārliecināju viņu, ka tiešām esmu tas cilvēks, kuru viņa manī nojauta un ar kuru gribēja runāt. Un redzēdama, ka viņa mani saprot un ir pie pilnas apziņas, es paskaidroju, ka Besija sūtījusi savu vīru uz Stonefieldu, lai atvestu mani šurp. Es zinu, ka esmu ļoti slima, viņa pēc brītiņa teica. Pirms dažiem mirkļiem mēģināju apgriezties uz otriem sāniem un sapratu, ka nevaru pakustināt nevienu locekli. Būs pareizi, ja atvieglošu savu sirdi pirms nomirstu. Kas cilvēku maz satrauc, kamēr tas ir vesels, ļoti nomāts tādā stundā, kāda pienākusi man. Vai šeit ir kopēja, vai vēl kāds cits bez tevis? Nomierinā viņu, ka esam vienas pašas. Nu tā, es tev 2 reizes darīju pāri, ko tagad nožēloju. Pirmoreiz laužot solījumu, kuru devu vīram, kad uzaudzināšu tevi kā pašas bērnu. Otroreiz, viņa aprāvās, varbūt tas arī galu galā nav nemaz tik svarīgi. Viņa klusi teica it kā pati sev, un bez tam varu taču izveseļoties, un tā pazemoties Džeinas priekšā ir mokoši. Viņa mēģināja mainīt savu stāvokli, bet veltīgi. Viņa seja pārvērtās, viņa šķita pārdzīvojumu kādu iekšējo satraukumu, varbūt pēdējās cīņas nojausmu. Nu tad tā, man tas jānokārto. Man priekšā ir mūžība, tāpēc labāk, ja viņai to pasaku. Pieej pie manas tualetes kārbiņas, atver to un izņem vēstuli, ko tu tur atradīsi. Paklausīju viņas norādījumu. Izlasi vēstuli, viņa teica. Tā bija īsa un saturs šāds. Kundze, lūdzu jūs būt tik laipnai un atsūtīt man manas brāļa meitas Džeinas Eiras adresi un paziņot, kā viņai klājas. Mans nodoms ir rakstīt viņai visā drīzumā vēstuli un aicināt atbraukt pie manis uz Madeiru. Providence svētījusi manas pūles nodrošināt sev labu iztiku. Un tā kā esmu neprecējies un bez bērniem, es gribētu adoptēt viņu, kamēr esmu vēl dzīvs, un novēlēt ar testamentu viņai visu, ko pēc savas nāves atstāšu, ar cieņu, jūsu Džons Eirs Madeirā. Vēstules datums liecināja, ka tā rakstīta pirms 3 gadiem. Kādēļ es par to neko nezināju, es jautāju. Tādēļ, ka es tevi tik neatvairām ienīdu, ka negribēju palīdzēt tev tikt pie turības. Es nevarēju aizmirst, kā tu izturies pret mani. Džeina, niknumo, ar kādu tu man uzbruki, toni, kurā paziņoja, ka tu nicini mani vairāk nekā jebkuru citus pasaules. Nebērnišķo skatienu un balsi, kurā tu apgalvoji, ka tev kļūs nelabi mani, tikai iedomājoties, un apsūdzību, ka esmu izturējusies pret tevi ar riebīgu nežēlību. Es nevarēju aizmirst arī manas personiskās izjūtas, ka tu pēkšņi sadumpojies un izgāzi visu niknumu, kas mita tavā dvēselē. Toreiz nobijos tā, it kā dzīvnieks, ko biju situsi vai pagrūdusi pēkšņi skatītos uz mani cilvēka acīm un nolādētu mani cilvēka balsī. Atnes man ūdeni, pasteidzies! Mīļā Mrs. Rīda, es teicu, kad pasniedzu viņai vēldzi, ko viņa vēlēs. Nedomājiet vairs par to. Ļaujiet tam izzust no sava prāta. Piedodiet manu kaislo valodu. Toreiz es biju vēl bērns. Kopš tā dienas pagājuši 8 vai 9 gadi. Viņa neuztvēra nekā, ko teicu, bet kad bija padzērusi ūdeni un ievilkusi elpu, tad turpināja. Es tev teicu, ka nevarēju to aizmirst, un tāpēc es tev atriebos, jo ja tevi būtu adoptējis tavs tēvocis, viņš būtu tev sagādājis vieglu un ērtu dzīvi, un to es nevarēju izturēt. Es viņam aizrakstu un paziņoju, ka man žēl sagādāt viņam vilšanos, bet Džeina Eira mirusi. Viņa nomirusi ar tīvu Lovudā. Tagad dari, kā gribi, aizraksti viņam un atsauc manu apgalvojumu. Atklāj manu viltību, cik drīz tu to vēlies. Tu, manuprāt, piedzimi, lai kļūtu man par mocību. Manu pēdējo stundu sagandē atmiņas par nodarījumu,
kuru es nekad nebūtu pastrādājusi, ja nebūtu bijis tevis. Kaut es jūs varētu pārliecināt par to nedomāt, tante, un uzlūkot mani laipni un iecietīgi. Tev ir ļoti ļauns raksturs, viņa teica, un tāds, kuru saprast man nav iespējams līdz pat šai dienai. Kā tu varēji 9 gadus pēc kārtas mierīgi panest ik katru mocību un 10. gadā tik spēju un niknis sacelties, to nevaru saprast. Mans raksturs nav tik ļauns, kā jūs domājat. Man ir ātra daba, bet es neesmu ļaunatminīga. Dažu labu reizi es kā mazs bērns būtu jūs tik labprāt iemīlējusi, ja jūs to būtu pieļāvusi, un es nopietni ilgojos izlikt ar jums tagad. Noskūpstiet mani, tante! Es tuvināju savu vaigu viņas lūpām, taču viņa nevēlējās tam pieskarties. Viņa žēlojās, ka es viņu nospiedīšu, ja tā pārliekšos pār gultu, un atkal prasīja ūdeni. Kad es nolaidu viņas galvu zemē, kamēr viņa dzēra, es viņu biju uzslējusi un atbalstījusi ar vienu roku. Es apklāju viņas ledus augsto un miklo roku ar savu plaukstu, bet vārgie pirksti vairījās mana pieskāriena, stiklainās acis mana skatiena. Mīliet mani vai ienīstiet mani, kā gribat, es beidzot teicu. Es jums pilnīgi un godīgi piedodu. Tagad lūdziet, lai Dievs jums piedot un nomierinieties. Nabaga ciešanu pārņemtā sieviete. Tagad viņai bija par vēlu mainīt savu ierasto domāšanas veidu. Dzīvojot, viņa mani arvien bija ienīdusi. Arī mirstot, viņai vajadzēja mani ienīst. Ienāca kopēja un besies sekoja. Es vēl pakavējos kādu pusstundu cerībā redzēt kādu laipnības zīmi, bet velti. Viņa ieslīga dziļā nemaņā, no kuras vairs neatmodās. Ap pulksteni 12. naktī viņa nomira. Es nebiju klāt, lai aizvērtu viņas acis. Nebija klāt arī nevienas no meitām. Nākamajā rītā mums pateica, ka viss esot cauri. Viņa pa to laiku jau bija uzlikta uz katafalka. Elīza un es aizgājām atvadīties no viņas. Džordžiāna, kura bija izplūdusi skaļās vaimanās, teica, ka viņa neuzdrošinās to darīt. Te nu klusas un stingas tagad gulēja sāras rīdas, kādreiz tik spēcīgas un dzīvības pārpilnas miesas. Augstie plakstis sedza cietsirdīgās acis. Pierē un bargajos vaipstos vēl slēpās nepielūdzamas dvēseles izteiksme. Šis līķis atstāja uz mani dīvaini nomācošu iespaidu. Drūmi un skumji skatījos uz to, tas neizraisīja manī nekādu maigumu, nekādu mieru, nekādu līdzjutību, neko cerības iedvesošu. Nekā, kas būtu pārvarams, izjuti tikai asas sāpes viņas ciešanu dēļ, nevis mana zaudējuma dēļ un dziļas bezasaru šausmas pār šāda veida nāvi. Elīza skatījās uz savu māti pavisam mierīga. Pēc īsa klusuma brīža viņa teica, ar tādu veselību viņa būtu varējusi nodzīvot līdz sirmam vecumam. Viņas mūžu saīsināja bēdas, un vienu mirkli viņas lūpas ietrīsējās. Savaldījusies viņa pagriezās un kopā ar mani atstāja istabu. Neviena no mums nebija noraudājusi ne asaru.